ļoti vēsturisks brīdis, kad būs kļūst vēl daudzā neapjaušies. Un te jāskatās uz tādām senatnēm. Man bija gods piedalīties 47. Gadā Republikas fizkultūras aktīva, otrā aktīva sanāksme Rīgā. Un to divas dienas, un to dienu atmiņas man ir ļoti spilti saglabājušās atmiņā. Un katru gadu notika sezonu maiņās, parasti gadu beigās, tādas aktīvas sanāksmes, kur apsprieda aizvadītā gada rezultātus un pieņēma programmu nākošajiem gadiem. Un vēlākos gados, kad attīstījās sporta biedrība darbs un Vāpas un Daugavas un citas sporta biedrības, tad notika biedrība, konferences, plēnumu vai aktīvas sanāksmes savas kā gribi. Tā tas bija. Bet kopš nodibinājās Latvijas neatkarības apstākļi, manā, es vismaz neesmu piedarījies, es kaut būtu kļūdos, mēs esam piedarījušies rajona sporta kopējās sapulcēs. Vienalga, kā mēs viņus saucām. Un man rodas iespējas, ka rajona vadība toreiz saņēma nopušķotu informāciju, vienpusību. Bet šeit, šādā sanāksmēs, jūs rodījāt vadītāji rodu priekšstatu par daudz ko tādu, kas satrauc sportu. Nu, šobrīd jau mums saimīti ļoti māc, bet tajos gados bija pilda zāli. Un paskatījās uz tādām lietām, kas varbūt priekšniekiem nebija saskatāts vai nu, nenovērtētas. Lai šādas sanāksmes notiktu, ir vadītājiem jāspēj informāciju tādu, kā šodien mēs dzirdējām. Ir jābūt analītiskam prātam un domāšanai, bet ne visiem tāds acīm redzot ir. Un tādēļ varbūt daudzas lietas paliek aizkulisēs, par kuru mēs daudzkārt labūt nezinām, bet ka tā viņā tas sporta nesekmē. Un šodien mēs piedalāmies pirmā konferencē. Un es uzskatu, ka ir jānumurē nākošo konferenci, ka tāda saglabāta tradīcija, ka katru gadu beigās mēs tiekamies un numurējam, lai katru pēc gadiem paiet 10-20 gadu nomainīsies sastāvs un var zēst. Domāt, tas ir tad, kad tad īsti sākāt, kad notika pirmā un ko tur spried. Un ko tur pieņēma. Lai tā kļūst par vienu no tādām tradicijām arī visā nākotnes darbā. Un šodien, es domāju, ka jāsāk ir ar inventarizāciju, ar uzskaitu, es varbūt jau tā arī ir. Nu, cik mums piemēram ir augstas sporta izcīnības sportā. Cik mums ir kvalificētu augstākā sporta tiesnieši, cik mums ir klases sportista augstākā klases, kāda ir pirmās klases, otrās zemāks, un mēs tā varbūt ir vai daudz. Jābūt ir tādai uzskaita, kādas mums ir sporta bāzes, ar kādiem sporta veidiem mēs nodarbās, es domāju ļoti pareizi, ka šodien izvirdīju, ka trīs ir tie galvenie, un tie tad arī pievērsīt galvenajiem uzmanību. Būtu interesanti zināt, kāda ir līdzekļi sportam. 50 gados, kad bija trūcība, tad sportam atmeta, kā saka, no pārpalikuma. Kaut ko bija vāja saimniecības vēl neatīstīts un ražošana. Cik iznāca, tik atmeta. Vēlāk, ja es nemaldos, bija kaut kāds procents noteikts. 2 vai pat 3% no kopējā valsts vai republikas vai rajona budžeta. Nu, pat akals tādās jaunā gada budžets ir gan lielā mērogā, gan pašvaldībā, es domāju, arī mūsu novadā. Un cik tad tur ir plānots?